Planēta Zeme ir brīnumaina. Tā ir skaista, tā mūs uztur, baro, lolo, dod mūsu patvērumu un vēldzē. Un mums visiem jābūt par to pateicīgiem. Kā jau kuram cilvēkam, kas viens otram par labu darbu, palīdzību saka paldies. Tā arī tas jādara mums ikvienam. Bet vai tas tā notiek? Vai mūsu paldies izskan? Bieži pretē mēs esam pieduši sev uzstību par saimniekiem un noteicējumu uz zemes. Bet vai gādīgs saimnieks tā rīkojās? Vai jūs zināt, ka viens Latvijas iedzīvotājs gadā rada aptuveni 333 kg atkritumu? Tiek uzskatīts, ka viena pēta pudele dabā sadalās 80 gados. Viena zemē nomest pirkstiņu bateriju izraisa augstnes piesārņojumu vienu kvadrātmetru platībā, kas sagrumājas gan drīz vai gadsimtu. Viens cilvēks Latvijā gadu laikā patērē 40 kg papīra. Klusā okeānā pagājušā gadsimta 90. gados tika atklāta atkrituma sala, kur ir lielāka par Franciju. Varbūt arī šeit jūs pamanāt kādu savu. Neaizdomājoties nomesto celofānu maisiņu, pet pudeli vai kādu vecu mantu. Mēs ikdienā bieži par to nepiedomājam. Bet tik gads miljoniem dzīves radības jūra, putni, mežzvēri iet bojā no šīs mūsu nevērīgi nomestās mums nevajadzīgās drazes. To mēs visu varam mainīt, ja patiesi mēs gribam sev uzticēt saimniekam zemē, valstī vai novadā, tad mēs to varam mainīt ar domāšanu un attieksmi. Tīra Latvija sākās tavā galvā. Jā, ar domāšanu un labiem darbiem mēs to varam mainīt un sākt jau šodien un turpināt visu mūsu dzīvi, mācot mūsu bērniem. Lai parādītu savu attieksmi un mīlestību pret novadu un zemi, kurā mēs dzīvojam, aicinu jūs visus piedalīties 2013. gada 20. aprīļa talkā.